uzskatiet, ka šis ir pagaidu budžets. Šis ir pagaidu budžets, lai mēs būtu izpildījuši, ja tā var teikt kaut kāds viss notaļ. Nu, tomēr atbildīgs izsniegt solījumus, ko ir izsnieguši valsts pirmās amatpersonas. Tik ilgi, kamēr valdībā ir resursi, un kamēr ir iesniegt šo resursu izmantot, un sadzirdēt dzirdīgas ausis, labot kļūdas, kas ir pieļautas skādot šo budžetu, labot nepareizes nodokļu normas, tikmēr šis resursi jāizmanto. Jau līdz senko kungam droši vien vajadzēja būt, ja būtu man pieeja, viņam jau vajadzēja būt vismaz god tiesa līmenī, ja strādāt mani šie četri, šie četri principi, jau vajadzētu būt bijušam izslēgtā. Vai jūs esat gatavs veidot valdību šīs saimas laikā? Būs tāda nepieciešamība, būs tāda vajadzība, es būšu gatavs. Kad šī vajadzība var rasties? Tad, kad šī valdība būs izmēlis visu savus resursus. Droši vien, ka lielai daļai paliek prātā, tomēr tas periods, kas saistās ar manu pirmo valdību, es līdz atbildu. Es domāju, ka lielai daļai sabiedrības ir paliek prātā tas periods, kas bija 95. Gada beigas līdz 97. Gada otrai pusei. Nu, bija ļoti daudz jāstrādā, es to atcerēties. Bija ļoti daudz jāstrādā. Ļoti. Šai valstī, ja tā grib atdot šo 7 un vairāk miljārdus eiro, būs ļoti jāstrādā. Lai jūs to saprast, es jums vienu skaitu uzrakstīšu. Divus. Tas ir jau divus jautājums un uzdevums. Divus. Es jums tam arī jautāju. Es stundu ar jums runāšu šodien vienu uz Beksies presa konferenci. Vienas stundas laikā valsts parādās novēlājies pa 35 tūkstošiem 160 latiem. Šīs stundas laikā mēs visi būsim parādā palikuši vairāk par tādu skaitu. Bet ja jūs gribat zināt... Es tā gribētu vajag tādu šķērsku, kāda ir jūsu ienākums gadā? Es zinu. Cik viņi ir liela? Ka tie ir pilnīgi privāti jautājumi, Rulis kundze, es neesmu, no tiem jūs man pazīst par gadiem, es brīnos, kā jūs aizņemtas vienmēr to. Nē, ieņēmumi mani ir privāti, tie ir mani privāti, tā kā es būšu valsts samās personas, jūs redzēsiet par manā deklarācijā. Paldies, jautājā mainīšu kundze, tā kā tavs partijā, jūs vadīsiet tavs partiju atbalstīs, teiksim, ja viņš kandidēs vēlreiz mainīšu ievēlēšanu par dienā prokurālā. Es pirmā kārtā mēs nezinām, ka kandidēs, otrkārt šodien savu partiju nevienam neizsniedz, nekāds uzticīts mandāts uz priekšu.